Austrumlondonas kultūras centrs Rich Mix kinomīļiem zināms kā vieta, kur vairākās zālēs iespējams baudīt neatkarīgo kino un ārzemēs tapušās filmas. Uz dokumentālās filmas Astra pirmizrādi bija ieradušies daudzi briti, labi zinot, ka filmai būs titri angļu valodā. Tādas viņu atceros, jā. Šis ir viņa smaids. No viņa plūda sirsnība. Man interesē Latvijas vēsturi, jo tur ir līdzība ar manas valsts vēsturi, kas ir Īrija. Gribu uzzināt vairāk par to, kā tika apspiest latviešu tautu un kā jūtas cilvēki mūsdienās. Pēc filmas bija iespēja uzdot jautājumus filmas režisorei Lienē Laviņai. Jautājumu bija tik daudz, ka apmeklētāji tika lūgti pārvietoties uz kafejnīcu turpat blakus, jo zālē bija jāsākas nākamajam seansam. Šeit, šī filma ir ļoti aktuāla, arī skatoties to, kas notiek mūsdienās, un tiešām arī ļoti iedvesmojoša. Un jā, ļāba uzzināt arī dažas lietas, ko es vēl nezināju. Par Gunāru Astri. Sastājās pat rinda, jo ik viens gribēja izmantot iespēju pateikties režisorei personīgi. Es biju nedaudz satraukusies, kā ir izvest šo filmu ārpus savām mājām Latvijas, jo te ir cilvēki ar savādāku vēsturi, savādāku kultūru atšķirīgu, un es biju kaut kādas vietas, kur es pat skatoties filmu, domāju par to, vai viņi sapratīs, tā kā, vai viņi kaut kādā veidā sazīmēs to savu dzīves bagāžu ar to, kas mums ir. Un, es biju patīkam pārsteigt, kad tiešām bija ļoti tādi diezgan dziļi un apkopojoši jautājumi no cilvēkiem, kuriem bija pirmā tikšanās šodien tikai ar Gunāru Astru. Un, taču trimdes latviešiem Gunārs Astra ir labi pazīstams. 80. gados, ka es piedaļos demonstrācijas, ka mēs rīkojām demonstrācijas Nottinghamā, kur es dzīvoju tajā laikā, lai atbrīvotu Astru. Un Daugavas vanāk arī bija izveidojuši īpašu informāciju un izplatīja to tā, lai visi zināt. Šī ir pirmā reize, kad filma par Gunāru Astru tiek izrādīta ārpus Latvijas. Taču nebūt ne pēdējā, jo jau maijā Astra kopā ar radošo komandu dosies pie Amerikas latviešiem. Ilze Kalve, Latvijas televīzija no Londonas, Lielbritānijā.